esam Liepājas Olimpiskajā centrā, kur pēc dažiem mirkļiem sāksies LV Floorball līgas spēle vīriešiem starp Floorball klubu Kurši Ekovalis un sporta klubu Pārgauja. Lai viņš ar bumbiņu bija. Kā jau teicu, 11. Numurs ir Pārgaujas. Un Valens! Lūdzu! Ļoti ātri šajā spēlē gūs vārds Liepājnieki. 14. Numurs jūs ekrānos. Enesim. Ingars Jansons. Bumbiņš savā laukuma pusē. Jansons piespēja varbūt nedaudz. Un vārti! Jansons trūms sadarbība. Un 12. Minūtēm panāk 2-0 mainieku labā. Ļoti labi nospēlē Jansons. Var teikt, izcīni, izkapāja bumbiņu savā laukuma pusē. Vārti priekšā, tad diezgan bieza spēlētāju Burzma. Šeit nesaprašanās savā vārtu priekšā. Varētu teikt, ka Liepājnieki paši uzdāvināja šo vārtu guvumu viesiem. Un pirmā perioda 15. Minūtē rezultāts kļūst 2-1. Jā, nu šeit bija jāspēlē Liepājnieki 71. Numuram Kārlim Pupilam. Viens pats vārtu priekšā. Devits spiests. Atgriezties diezgan tālu. Tur labi presingo Pārgaujas floorbolistim. Nesaprašanās, izejot no savas aizsardzības uzbrukumā. Šeit pagrūda un interesants nīriens divings. Kostu sev izpildījumā. Kais lecietis pāri bortam. Šeit pārtaps pa miķi. Nu, katrā vietā, katrā reģionā veidojas savas iesaugs. Nu, šeit redzējām Ričards Devits. Kāds spēcīgs Laura Ābola raidījums. Punkti 11 aizvadītajās spēlēs. Un šeit labs pretuzbrukums. Neizdevās Emīlam Eglītim noslēgt precīzi šo trešdaļas vidū lielvārdu viens vārds ir guvs, tā kā vēl viens mačs izteikts pagaidām. Un viesi panāk neizšķirtu trešās trešdaļas otrajā minūtē. Slavējas Liepājnieku aizsardzību, redzam, lai viņi piespēle, vēlreiz lai viņš un novārt priekšas, bet kā 87. Numurs. Krums tādā priekš. Un vārti! Ivo Popovs, 16. Numurs. Panāk 3-2 savā labā, savas komandas labā. Kostu sev piespēlu. Un atkal ilgi nebija jāgaida uz rezultātu izlīdzinājumu. Kurtis pusminūte varēja būt pagājusi. Tāpat 4. Minūte. Nu. 87. Numurs, vēlreiz Eglītis. Nu, šeit Krūmam bija jāgūst vārti. To, ko neizdarīja Krūms, to izdarīja Mihails Kostusevs. Nu, divas periodas abas vienības klusēja. Nu, tagad jau piecās minūtēs abas komandas gūšas četras vārtus. Slaužas prasīja. Un šeit līdzīga situācija jau pie Liepājnieku vārtiem. Un ļoti tuvu bija Pārgaujas. Ojojojojoj.
kur palika mūsu korektā cīņa. Šeit laikam abas vienības saskatījās grieķu romiešu cīņu pirms šīs mača, kā jau teicu, Liepājā bija starptautiskas sacensības. Brīvajā cīņā, grieķu romiešu cīņā, sieviešu cīņā. Bumbiņi jau bija pie Vācara, ko tur vairs Mihails Kostusevs. Jansons savā laukuma pusē. Vārti! Ingars Jansons! Formātā 4-4. Gūst. Savas komandas labā. Piektos vārtus. Nu, tukšu vārti. Liepājnieku var sodīt. Popovs! Vārti! Un soda arī. Liepājnieku soda par varbūt risku vai pārdrošību. Grūts priest. Nolēma pārgauju riskēt jau 8 minūtes. Līdz trešās trešdaļas izskaņai nomainīt Vācsargu par punktu. Un vārti! Nu, tagad jau uzdevums ir nedaudz vieglāks. Minūte 45 un vieni vārti atgūti. Kur skatītājos? Lai viņš jāmet un vārti! Un pārgaujas vienību tuvu neiespējamās misijas realizācijai. Rezultāts kļūst 6-5. Un šķiet, ka pusminūtes pārtraukuma pieprasa, kurš Ekovalas treneris Mārtiņš Krūms. Liepājas līdzutēji atbalsts savas vienības pēdējās 5-6-7 sekundes. 5 sekundes. Bumbiņi ir pretnieku laukuma pusē. Nu, te ir jāmet pa vārtiem. Un atskan signāls, kas vēstī, kad saspringtā mača galotnē, kurš Ekovals izcīna sev tik svarīgus 3 punktus šajā mājas spēlē.